Ciao Christian, è uscita per la testa con sì, con il pleno. Pleno, mi aspetta solo box. Che per spero. Io non ho visto spettacolo, senza telefono, c'è del codasmo. E se crana, la bacrana, sì. Ma che stai zoomando? Ma un amico, Alfred, Snazzo, Aisley, Sister, Messing, Simon. Espera, espera, ma si toma su capo, si spiega te. Ma guarda, Man spielt die Bier, bla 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 bla. Peter, die hat es sich als Splitting, als die drei Jutta kommen, Bud Boys. Yep. Das ist gut. Na, okay, das war ich schon stupid. Da fand ich. Ups, ich spiele. Best kann es. Muss Bush. Best kann es, ich will sein, ich will nicht mal. Spira di questo qui a sleva di pomma di nata. E lo si dà. Ma so così. Ok, spira di questo. Oh, che Dio, gloria, drag. Iscrivete a Twitch. Lancio. Spera, non ti prima, ti telefono, vedi. Ti devo sospirare. Oh, my goodness. Ti devo già, drag. Я гадил. Пауз. Бейджо, как стицун. А, снезин. Десятцун. Пауа. Да. Та нам на карте есть на сотки. Это Жюрия. Фуй. Jā, man vēl nav kastā pa skatuvi. Jā, jo man nav visas krāsu atnākuši. Tā dēļ viss tā īstis. Bet vēlāk vairāk neiztīsies. Man nav ko reit, jo man vēl nav iznākuši krās. Labi, es noņēmu pagaidām uz brīdi, jo es gribu sakārtot manu kameru. Nezinu, kas noticis. Pagriezu kameru. Re, kur jūs redzat burbuļš? Trima. Ak, Dievs. Kas man nakal? Mana mute. Pārāk mana mute. Ak, Dievs, es tu līdz. Draugi, pagaidiet. Mēs paspēlēsim kādu citu programmu. Bet tā man nav uzskāda, ir uzskādasies. Mēs uzspēlēsim šito programmu, tas nebūs Roblox. Jep, un lietiet laikus. Pats šito. Tā mana kāja. Es līdz apgriezīšu. Šitai mana kāja. Es apēlu pēdēgu, vada arī. Tā. Ok. Man tas telefons. Kāda? Čo tas? O, beidzot, paga. Ok, beidzot. Vup. Aču vup. Upsīs. Desim. Ok, pagaidiet, es noliku, nekur mēs telefons pagaidīt. Lūdzu, divainīs tās. Nekur mēs telefons gaidām. Šitai jābūt. Tā, sunītis grības turieni. Dējam turi. Ej tālāk telefonu. Wow, jā,
Tā, es dabūšu cilvēkus. Aiziet. Paņemsim šito. Ai, mēs dabūtas. Ida, reka man mute. Man tā ir. Jo es nevaru sapu. Nu, labi, varu. Tā. Ilti. Ilgsim meitenīti. Tur un arī apzīs, kas piespieda. Un maziņo. Un arī maziņo zēnu. Apzīs man. Apzīs, ko tu tur dari? Tas ir nedroši. Pagadē man jāpastās. Sēdi, jēj! Apzīs, piedod. Tā. Noņemam. Ejam apakaļ. Un šitā vismaz tā apakaļ, kur strādā, nes tā kā Roblox. Oj, sunīti. Sunīti. Ko? Mazais laiv apsēžas. Aizesim tālāk. Apsīs mani galvā. Viegli paņem telefonu. Ļoti viegli sūdēt tā, bet jāspēc es tur. Es pagadām noņemšu. Tā būs labāk. Tā, aizējām pie cilvēkiem. Nāc, sēdi. Apadiesim. Kā viņi ir nosnotā? Upsīs, ko citri. Viņi ir nosnotā beidzot. Tā, ko mēs paņemsim krūzīti no augstums galda. Ieliksim. Oi, bumbieri! Ieliksim. Tā, labā. Es tā aizdīšu. Ieliksim to. Šitā būs labāk. Es noņemšu. Tā, mēs noliksim. Ko es noliku bumbi? Ādā, ko tā kūka? Ieliksim iekšā. Nevaru banānu. Banānu smūtiju. Paņemsim. Ieliesim. Un paņemsim bēbītī. Apsēdināsim. Ieliz viņu dzert. Viņš izdzēra. Atā visiem! Jūs gribat šitā aplikāciju, viņu sauc, līdz aiziešu pastīties, ko mans telefons. Viņu sauc Shopping, nē, kā viņu sauc? Shopping. Jūs varat uzrakstīt My Shopping, un tā tur izraks šitā aplikācija. Ja tā zona kaut kur tikai tur... Tāda ir cilvēciņš. Tas ir Roblox, lūdzu planētu. Neplīstulēti. Un atā visiem. Lietai laikus. Abonējiet, kas pārgūst, kas subscribe. Un atā, lietai komentārus un laikus. Un abonējiet, kas pārgūst, kas subscribe. Atā! Divu,